Dūmakai no rīta Jelgavas ielās košāk un dzīvespriecīgāk šorīt darīja sociālo zinātņu fakultātes studentu gājiens. Ar to šogad tiek atklāts Latvijas lauksaimniecības universitātes fakultāšu dienu maratons, kur laikā katra fakultāte organizēs dažādus pasākumus īsti studentiskā garā. Šāda tradīcija universitātē aizsākta pirms 10 gadiem. Es domāju, ka šis pasākums saliedē gan pasniedzējus, gan studentus, gan pasniedzējus un studentus kopā. Un tas iemāca mums organizēt dažādus pasākumus, iemāca piedalīties, būt aktīviem. 2 dienu garumā studenti piedalīsies dažādās aktivitātēs, kas būs kā neliela attālpa pirms gaidāmā eksāmena laika. Studentu optimisms nezūd, arī runājot par nākotnes plāniem. Jā, jo īstenībā darbu var atrast jebkurš, tikai ir jāmeklē un ir jābūt, teiksim, sabiedriski aktīvam un ir jāiesaistās. Tieši tāpēc, ka man patīk šī profesija, man patīk darbs ar cilvēkiem, man patīk vispār kā tāda, kā sabiedrības izpēte, teiksim, notiekošo procesu, man patīk iesaistīties tanī, kas apkārt notiekās. Laikā, kad aizvien biežāk tiek runāts par augstākās izglītības reformu, fakultātes dekāns uzsver, ka stats tik rāda, ka darba tirgu šīs fakultātes beidzējiem nav problēma iekļauties, jo sociālās zinātnes negatavo šauru profilu speciālistus. Nu, mums ir diemžēl tā, ja mēs gribam tā ļoti šauri specializēties, tad mums ir jāsasniedz arī ļoti augsts tas profesionālais līmenis. Ja? Bet šeit darba tirgu tomēr ieiet ir diezgan viegli, jo patīk kādam vai nepatīk, ja? Bet mums joprojām un vēl kādu laiku būs pakalpojuma ekonomika, ja? Un sociālās zinātnes šai pakalpojuma ekonomikai nu, pašlaik atbilst diezgan normāli. Ja? Esiet sveicināti studenti! Sociālās zinības Latvijas lauksaimniecības universitātē pašreiz apgūst vairāk nekā 500 studentu.